Gadu augusta beigās Krāslavas novada izglītības iestāžu vadītāji un pedagogi pulcēs darba konferencē, lai pārunātu jautājumus, kas saistīti ar izglītības jomas aktualitātēm. Konferences laikā labākajiem novada pedagogiem tika pasniegtas arī pateicības no Krāslavas novadomas vadības. Es uzskatu, ka tā ir tomēr darba saplānošana, uzdevumu izvirzīšana pirms jaunā mācību gada sākuma. Otrakārt, tomēr ir labi, kad tiek pateikts šis te paldies un principā tiek atzīmēta katra izglītības iestāde par to, ko viņi ir ieguldījuši savu darbu, sagatavojot skolas, nu ne tikai skolas, arī pirmskolas izglītības iestādes jaunajam mācību gadam. Krāslavas novada domas izglītības un kultūras nodaļas vadītāja Lidija Miglāne atzīst, ka ir patīkami apzināties, ka mazo novadu skolu vadītāji iegulda visus spēkus, lai sakārtotu savu izglītības iestādi un izveidotu tajā bērniem interesantu vidi. Kā piemēru var minēt Indras vidusskolu, kuras direktora Inga Jākapsone atzīst, ka skolā aktīvi tiek rakstīti projekti, lai piesaistītu papildus finansējumu gan mācību procesa pilnveidošanai, gan apkārtējās vides uzlabošanai. Mūsu skolā priecē tas fakts, ka šajā mācību gadā skolēnu skaits nav samazinājies, ir tajā pašā līmenī kā pagājušo gadu. Indras vidusskolā šogad mācības uzsāks 124 izglītojamie. Vissvarīgākais ir tas, ka mēs dalāmies pieredzē un savās metodiskajās apvienībās mēs arī veidojam šos te gada darba plānus, lai gan mums būtu radoši strādāt, lai mūsu bērniem būtu dota daudzveidīga iespēja piedalīties dažādos konkursos, sacensībās, skatēs. Arvien vairāk mācību iestāžu un to audzēkņu mācību procesa apgūšanā izmanto interneta resursus. Līdz ar to konferences dalībniekiem bija iespēja iepazīties ar jaunām iespējām, ko piedāvā digitālās apmācības portāla uzdevumi.lv izstrādātāji. Mēs uzrunājam skolotājus, lai viņi arī aktīvi izmantotu mūsu mājaslapu. Mūsu mājaslapā viņi var sūtīt pārbaudes darbus, saņemt uzreiz rezultātu par bērnu sekmēm un to visu pārnest uz e-klasi. Šogad ikgadējā izglītības iestāžu darbinieku darba sapulcē piedalījās pāri 200 pedagogu no visa Krāslavas novada.